Re, viss ēters ir te! Svinot reformācijas 500 gadus Latvijā un Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas 100. Gadskārtu, pie Latvijas Nacionālās bibliotēkas iestādīts simbolisks ozols. Šis ir viens no 300 šogad iestādītajiem glika ozoliem. Koka stādiņš izaudzēts no Hernsta glika pirms 300 gadiem stādīto ozolu zīlēm. Un plašāk Zanda ozola balone. Starp gadiem augušiem ozoliem un Latvijas 100-gadus ozolu pie Nacionālās bibliotēkas šodien iestādīts vēl viens simbolisks stādiņš – glika ozols. To stādot arhibīskaps Jānis Vanaks uzsver Ernsts Gliks, pirmais, kurš iztulkoja Bībeli latviešu valodā, latviešu tautai ir nemazāk svarīgs kā Krišjānis Barons. Glika devums attīstīja latviešu valodu, veicināja lasīt prasmi, veicināja izglītošanos un tautas garīgo izaugsmi. Taču Bībeli tulkot drīkstēja tikai pateicoties reformācijai, kas ļāva Dieva vārdu iztulkot tik vienam saprotamā valodā, tajā skaitā arī latviešu valodā. Ja tā padomājam, tad tas, cik maz mūsu tautās zina par Ernstu Gliku, ir teiksim, pārsteidzoši un arī nepieļaujami. Un tāpēc arī mēs gribējām iestādīt šeit šo ozolu, kas ir izaudzēts no tā, to divu ozolu zīlēm, kuras Gliks iestādīja, kad bija pabeidzis savu bībeles tulkojumu, vienu par godu jaunai, otru vecai derībai. Zīles mēs paši savācām, bet izaudzēt stādus palīdzēja Latvijas valsts meži. Viņi koka audzētavās tika izaudzēti stādiņi. Šim stādiņam ir apmēram 2 gadi. Par simbolisko glika ozolu sola rūpēties arī Nacionālās bibliotēkas vadība. Glika tulkotā bībele Latvijas Nacionālajā bibliotēkā atrodas goda vietā. Tieši pašlaik ekspozīcijā apskatāmi kopumā 4 glika tulkotās bībeles eksemplāri. Šīs bībeles tulkotās ir, var redzēt, pēc iespiedu veida, kāda ir gan vienkāršākiem cilvēkiem, tātad ļoti vienkāršs formāts tam laikam, tad ir jau drusku uzlabots ar kniedēm, un tad jau ir ar metāla kalumiem apkārt, tātad mēs saprotam, kas ir bijis šīs bībeles lietotājs, lasītājs, studētājs. Savukārt nākamgad plānots visu plašo glika devumu izstādīt vienu vietu Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Zanda Ozola balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.